Uzņēmuma Rīgas meža pārziņā esošais 42 staltbriežu ganāmpulks katru gadu izmaksā apmēram 40 tūkstoši eiro. Pēc gandrīz 20 gadu ilgas ganāmpulku uzturēšanas staltbrieži beidzot ir jāpārvieto. Bet pašlaik gan nav skaidrs, uz kurieni. Par to stāsta Aleksandra Strauma. 2004. Gadā tolaik vēl 18 staltbriežu ganāmpulka izveida bijusi ar mērķi nodrošināt dzīvnieku selekciju un sugas populācijas pavairošanu. Tagad, 2023. Gada vidū, Rīgas domē un sijā Rīgas meži, kura pakļautībā nu jau ir 42 brieži, ir skaidrs. Šāda ganāmpulka izveida ir bijusi kļūda, kuru ir jārisina. Tiek mocīti dzīvnieki jau uzturot šo briežu dārzu pirms tam. Līdz 20. Gada nogalē, kad šī problēma tika konstatēta, par to neviens nevēlējās runāt, jo tas nav populāri, tas nav drosmīgi runāt par to, ka mēs uzturējām faktiski rīdzinieki par savu arī, teiksim, naudu, ir uzturējuši briežu dārzu. 21. Gada veiktajā auditā tika secināts, ka šī briežu dārza darbība ir jāizbeidz, un tas veids, kādā ir iespējams atrisināt šo situāciju, tiesiski ir veidot izsoles. Un caur izsolēm panāk to, ka šis briežu dārzs tiek, piemēram, pārvests. Sijā Rīgas meža pārstāvi uzsver, ka uzņēmumam ir svarīga šo dzīvnieku vērtību, un samilzušās problēmas risināšana notiek humānā veidā. Ņemot vērā to, kad šī pirmās izsoles par pārvešanu bija pilnīgi nesekmīgas, bez jebkādiem rezultātiem, tad, tā kā jūs arī minēja, tad šīs pārējās opcijas tika izskatītas. Uzņēmuma pārstāvis stāsta, ka arī izsole par medību tiesībām tika izsludināta tieši ar mērķi saprast, vai visi risinājumi ir apzināti. No kurienes varētu būt izskanējuši šīs ziņas par briežu nogalināšanu? Es neņemos spriest. Pašlaik gan vēl nav skaidrs, kas un uz kurien šos staltbriežus pārvietos, taču gan Rīgas dome, gan uzņēmums Rīgas meži cer atrast risinājumu pēc iespējas ātrāk, vēlams jau šā gada laikā. Aleksandra Straume, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.